apostolia Paavila väestölle Filemona. Paavils Kristus Jeesus gustegnis umbralis Timoteis miljajam Filemonam mūsu darba biedram. Māsai Afijai un mūsu cīņas biedram Arhipam un draudzei, kas tavā namā. Lai jums ir žēlastība un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Es vienmēr pateicos Dievam, tevi atcerēdamies savās lūkšanās. Dzirdēdams par tavu mīlestību un ticību, kas tev ir uz Kungu Jēzu un uz visiem svētajiem. Lai tavas ticības sadraudzība kļūtu darbīga visa laba atziņā, kas mūs tuvina Kristum. Man bija daudz prieka un apmierinājuma par tavu mīlestību, ka tu, brāli, esi atspirdzinājis svēto sirdis. Tādēļ, kaut gan iekš Kristus ir pilnas tiesības pavēlēt tev to, kas klājas, es labāk mīlestībā lūdzu tevi. Tāds, kāds es esmu, sirmais Pāvils, bet tagad arī Kristus Jēzus gūsteknis. Es tevi lūdzu par savu bērnu Onēzinu, ko esmu dzemdinājis važās. To, kas kādreiz pie tev nederīgs, bet tagad kā tev tā man, ir it labi derīgs. Viņu, tas ir savu pašu sirdi, es tev sūtu atpakaļ. Es viņu gribēju paturēt pie sevis, lai viņš tavā vietā man kalpotu evaņģēlija važās. Bet bez tavas ziņas es neko negribēju darīt, lai tavs labais prāts parādītos ne piespiesti, bet brīvprātīgi. Varbūt viņš tādēļ no tevis uz brīdi bija atšķirts, lai tu viņu paturētu mūžībai. Nevairs kā vergu, bet daudz vairāk kā mīļotu brāli. Īpaši man, bet cik daudz vairāk vēl tev ir pēc miesas, ir iekštā Kunga. Ja nu tu ar mani turi sadraudzību, tad pieņem viņu tā kā mani. Bet ja viņš kaut kādā veidā noziedzies pret tevi vai palicis parādā, tad to pieskaiti man. Es, Pāvils, to rakstu ar savu roku, es atlīdzināšu, lai neteiktu tev, kā tu man arī pats sevi esi parādā. Patiesi, brāli, es gribētu no tevis iegūt kādu labumu tam Kungam par godu. Atspirdzini manu sirdi Kristu. Es tev rakstu, uzticēdamies tev, kā paklausīsi, un zinādams, ka tu darīsi vairāk par to, ko es saku. Bet reizē ar to sataisies arī mani uzņem kā viesi, jo es ceru, ka jūsu lūkšanu dēļ es tikšu jums atdāvināts. Tevi sveicina Epafra, mans cietuma biedrs Kristu Jēzu, Marks, Aristarhs, Dēma, Lūka, mani darba biedri. Lai Kunga Jēzus Kristus žēlastība ir ar jūsu garu.